Ar kādu uzstādījumu jūs rīt ejat? Pirmkārt, iestādes stabilitāte. Nu, nevar teikt pirmkārt, otrkārt, treškārt. Iestādes stabilitāte, iesākto lietu turpināšana, tai pašā laikā smagu lietu turpināšana. Arī jau šajos mēnešos vairāk kolēģi ir aizgājuši no darba prokuratūrā, kur viņi savas lietas nav pabeiguši, ir iesākuši, jāturpina citam smagas lietas, strīdīgas lietas. Kādam kolēģim no jauna ir jāsāk izmeklēšanas darbs, jādomā par apsūdzības pamatotību, jāuztur apsūdzības tiesā. Tie procesi, kur nedrīkst pārtrūkt. Tad jūsu pamatu uzstādījums, ar ko jūs ejat, ir saglabāt visu, kā ir, nu, pa lielam jūs sakat, turpināt, stabili, vai tur nāk kaut kas jauns klāt jūsu skatījumā? Pirmkārt, turpināt to, kas ir iesākts, jo tiešām daudzas lietas nav pabeigtas. Ļoti pareizi tas, ko saka Maizieša kungs, kad ir svarīgi šajos laikos, kad naudas ir stipri mazāk, saglabāt šo stabilitāti. Un es Maizieša kungu kā prokuratūras vadītāju ļoti labi saprotu, jo darba apjoms jau nav palicis mazāks, ja ne pat palicis lielāks, un tas ir jāizdara ar krietni mazāku naudu. Un Maizieša kungam kā vadītājiem, protams, kaut kā to jātiek galā. Maizieša kungs ir viena no augstākajām amatpersonām tiesas sistēmā. Un ir ļoti svarīgi, ka tiešām saistot ar krīzi, kad noziedzībai ir tendence nevis samazināties, bet palielināties, ir svarīgi, lai cilvēki būtu pārliecināti, ka vismaz šie tiesiskuma jautājumi tiek risināti atbilstoši tiesiskuma principiem, nevis pamest novārtā. Un tieši Maizieša kunga autoritāte un ir ļoti maz tiesu sistēma amatpersonas, kurām ir pietiekami liels sabiedrības atbalsts un uzticība. Un tas arī ir viens no argumentiem, bez visiem jau iepriekš nosauktajiem. Es piekrītu tiem argumentiem, ko teica Maizieša kungs, kāpēc mēs izvirzījām Maizieša kungu. Un tas tā kā bija ļoti daudz spekulācijas ap šo. Jā, nu tā kā jau pārcentāties. Kāpēc tika izvirzīts Maizieša kungs? Sabiedrība sagaida ātrus rezultātus skaļajās lietās, un sabiedrībai ir tendence, protams, prasīt konkrētus upurus, konkrētas galvas, ja mēs tā varam teikt. Bet es gribu atgādināt tiem cilvēkiem, kas balso, ka prokuratūra ir vidējais posms tiesiskuma sistēmā, un ne prokuratūra ir tā, kas pieņem gala lēmumu. Var vienmēr vēlēties labāk un vairāk, bet katrā ziņā tie argumenti, ka sabiedrība uzticas tam iesāktajam procesam, un ka tie procesi būtu jāpabeidz, ir pietiekami. Šodien es esmu līdzīgi kā mūsu frakcijas deputāti informēts optimists, jā, un mums jāspriež loģiski. Tātad mums ir viens kandidāts, citu kandidātu nav. Punkts numur 1. Otram kārtām ir izdevies notiesāt atsevišķus tiesnešus un prokurorus par kukuļņemšanu. Nevar apgalvot, ka nekas nav paveikts. Trešām kārtām mūsu frakcijā neviens skaļi neprotestē un nepretojas pret Maizieša kungu un šo te kandidatūras apstiprināšanu. Tāpat laikā no otras puses ir bijuši un joprojām ir jautājumi, kurus mēs vēlamies Maizieša kungam uzdot un apspriest, bet ar mērķi tikai noskaidrot patiesību, nevis balsot pret Maizieša kungu. Es esmu pārliecināts, ka viņu rīt Saeima apstiprinās. Ja masu mēdījos izskanēja informācija par Ventspils burtnīcām, Rezeknes burtnīcām, gribatos redzēt un dzirdēt par konkrētiem rezultātiem. Es baidos, ka ar konkrētiem rezultātiem tā kā rezultātu nav. Tādu konkrētu uzstādījumu nav, bet brīvais balsojums nozīmē to, ka katrs deputāts balso, kā viņam patīk. Un frakcijas tāda vienota viedokļa nav varbūt tāpēc, ka viņš faktiski tā iespējams. Jo no vienas puses nav Maizieša kunga labo vai slikto darbu saraksta, un no otras puses arī nav tās Maizieša kunga programmas, ko viņš apsolās nākošajā termiņā sasniegt. Jā, ir visu laiku tikai tas jautājums par stabilitāti, turpināt visu darīt. Jūsuprāt, būtu jābūt kaut kādai atsevišķai programmai bijis? Gribētos. Lai būtu kaut kāda vīzija, kas būtu jāmaina, kas būtu jādara, kaut ko varētu vērtēt. Vai jūs sajūtaties, ka tur kādam ir taisnība, kurš saka, ka varbūt gaidīja mazāk, sagaidīja vairāk, bet tomēr nepietiekami daudz izdarīts? Es domāju, ja 10 gadus viens cilvēks pilda šos amata pienākumus, tad šāds sabiedrības novērtējums ir pilnīgi loģisks.
Un kas ir jāizdara, vai mēs pieminējām šeit kaut ko tādu, lai šis sabiedrības novērtējums pēc 5 gadiem būtu drusku labāks, ja tas ir neiespējami, jūsuprāt? Es domāju, ka ir iespējams, jo, ja es nebūtu gatavs turpināt un nepārzināt lietas, kas ir jāturpina, kas ir jācenšas mainīt un par kurām ir jārunā, tad es nebūtu gatavs uzņemties šādus pienākumus. Es esmu gatavs to darīt.